nepārprotam, mēs esam Jūrmalā. Bet nē, tas nav Artūrs Dubaks, ko mēs šoreiz šeit satiksim un iztaigāsim Jūrmalas āras. Jo dabas bērns un šīs vasaras īstenībā pat spožākā dziedātāja Latvijā, Bū, ir atrodama Jūrmalā. Labdien, kas tu notiek? Nu, es esmu savā nāriņas amplua. Kāpēc tu esi jūrā? Es gribētu, lai tu man parādi pašākās vietas Jūrmalā. Foršākās vietas, nu šī ir noteikti numur viens vieta, ūdenī vienmēr visforšāk, bet es to parādīšu. Katrā lielā pilsētā ir estrāde. Jūrmalā mums šeit pat vairākas, bet šī tev laikam ir visīpašākā. Jā, šī ir mana estrāde, man liekas, to zinu tikai es. Bērnībā man tas likās aizliegtais auglis uzkāpt uz tās estrādes. Un nedod dievs, es uzdrošinātos kaut ko tur padziedāt vai padējot. Tas bija tik nenomā kautrīgi, ne tagad īvaini, ka es esmu izvēlējusies tādu karjeras ceļu. Bet vai tu šeit esi uzstājusies? Nē. Jūrmalas doma, kas notiek? Māja. Nav nekā par smagu. Man nevajag svaru. Man nebūtu pēc horoskopa svaru. Zinu precīzi, cik tāls grams pienāks man. Kliņ, kliņ, var durvis, ko tieno mēs. Kāds tikko izgāz durvis, un tie bija mēs. Dievs, es tādu fanu meitnī. Tā nu mēs klīstam pa Jūrmalas, nu ne tik šaurajām, normālajām ieliņām. Kāda zīmīga vieta laikam šeit, jo tu man esi te atvedus. Nu jā, stāt! Kā saka šī zīme pie privātīpašuma uzraksta. Nu, te ir ļoti daudz skaistas mājas, kā es saku, buržuju celtnes. Un varētu šķist, ka es arī tādā dzīvoju, bet mēs dzīvojam šajā pagalmā, bet ne tajā lielajā mājā. Agrāk lielajām privāt mājām bija tējasnamiņi, un mēs dzīvojām ar ģimeni tajā tējasnamiņā. Un es esmu absolūti rīdziniece, bet vasarās mēs dzīvojām šeit, un tāpēc es visu savu tādu identitāti piesaistu tieši tiem vasaras mēnešiem. Un jūra ir burtiski 2 minūtes ar kājām. Vai jau šeit dzīvojot, tev bija aizdomas par to, ka tu savu dzīvi saistīsi ar mūziku? Jā, es gribēju būt vai nu nāriņa, vai nu mūziķe. Šeit es sāku rakstīt pirmās dziesmas, kur man bija bieži tā mājiņa vienai pašai, vai arī tad es gāju ar gitāru vai ar kladīti uz jūru vai kāpām. Vienmēr braucot garām šai vietai, man ir mazliet žēl, ka es tur neesmu bijusi. Pastāsti, kur mēs esam? Mēs esam šobrīd pie Aspazijas ciemos. Jā, un kaut ko Aspazija jau no bērības man iesēdās sirsniņā, kā liela latviešu dižgare. Tā, un es arī Aspazijā esmu diezgan atšautātojis manā mūzikā un albumā divas atsaucas uz viņu. Dziesmā Sieviete dieviete, kur es saku jāipaceļu pasaciņa par konkurenci, un vēl bija arī komplimenta piruetēs arī. Kur tu rodi iedvesmu un kā tu tik skaisti māk spēlēties ar vārnu salikumiem? Un paldies par komplimentu. Es laikam, ka ļoti, ļoti daudz pati analizēju gan dzeju, gan mūzikas dziesmu vārdus, gan anglis, gan latviski. Un tikai patīk latviešu hip-hops un vispār hip-hops, tāpēc, ka man ļoti patīk tā spēlēšanās tieši ar zilbēm, ar vārdiem. Lietus līs, saule spīd un nākamā mūsu lokācija ir klāt. Mēs esam pie, ja nemaldos, Dubulta baznīcas. Es neesmu pārbaudījis, jo manā dzīvē viņa vienmēr ir bijusi ar nosaukumu Smilšu baznīca. Tagad viņa maziņas jokoja, ka viņa ir nu, tā kā Smilšu pils, tikai Smilšu baznīca. Kas bija tavas mīļākās spēles bērnībā? Es gāju jūrā un tēloju nāriņu, jo līdz pirksti un seja bija atmirusi. Un vecāki kliedz no krasta, nāc ārā, Ilze, nāc ārā! Un un es palieku vēl. Vai tu esi bijusi šajā baznīcā iekšā? Es esmu bijusi, es esmu arī tur spēlējusi, bet nekā Bū, es mācījos mūzikas skolā koncertkokli. Koncertkokli, kā tā atšķirs no
Koklis parastās. Etnogrāfiskās koklis, etnogrāfiskās ir maziņas. Vienā brīdī, kaut kad es nepateikšu, kuros gados, bet atvisināju arī tās ritīgi lielās koncertu koklis, kurām varēja arī pārslēgt alterācijas zīmes. Es pat iestāvies mūzikas vidusskolā un spēlēju koncertu koklis. Un es ļoti daudz ko es dzīvē darījusi, kas vispār nav saistīts ne ar popmūziku, ne ar ko, bet tas ir devis man lielu to bagāžu. Nu tā, man pēc šī ir treniņš vajadzīgs, ja? Kas notiek? Nu, šeit ir, manuprāt, garšīgākās dubultu vai jūrmalas bulciņas. Es pati bulciņas neēdu, jo es nepanesu glutēnu, bet es nopirku mammai un tētim uz mīļākās biespēnu pīrādziņas. Un es uzķēros un nopirku ļoti daudz. Bet ir garšīgi? Ļoti. Un tagad, dāmas un kungi, īsa pamācība koku mīlēšanā no ekspertes Bū. Es sakautrējos, ka tagad filmē, ka mēs bučosimies. Es jau kopš bērnības mīļoju kokus. Un es atklāju, ka diezgan skaista pasaule tajā procesā. Ka, ja ļoti ilgi un lēni mīļu cilvēku, ar kuru ir absolūts miers, tad ir skaists tāds enerģētisks apskāviens. Un es kaut kā atklāju, ka ar koku katru reizi tā ir. Nu, tagad sāks mani hippie puse. Bet, jā, un katram kokam ir sava tā enerģija. Tur, kur es dzīvoju, tur vairāk bija priedes. Es ieraugu priedi, man uzreiz pilnīgi tā... Čau, es nāku apskauties. Un bērns man arī ļoti mīļi ir. Es ziemas laikā palasu kaut kādu to klasisko latviešu literatūru, kur, kā visi redz, tad trīs lapspuši garumā aprakstu viena bērza šalkošanu. Ja? Tad man tas tieši patīk, jo tas ir apmēram tas, kas, nu, kas notiek, tā, kad ieiet dabiņo. Bet kā arī patīk dabiņā, bet trīs labas puses tomēr ir par daudz. Varavīksne ieraudzīta, peldi jūrā piedzīvota, jauna tetovējuma arī mums ir. Un arī jūrmalas āres izstaigāts. Ir laiks laikam doties uz vilcienu. Laist uz Rīgu. Jā! Paldies, šī bija burvīga epizode. Apskaujiet ne tikai kokus, bet arī viens otru. Un, ja kāds vēlas doties mūsu maršrutā, tas atrodams zem video. Rūkti saldā, gāvē paniki, viena pati ziena salā aizlirstā. Panastā, nē, pīlā džoga, rūkti saldā, jē, kādē tu paiki, veliki, vien pati, ziemas salā, aizmirstā.